labdien! Nu, es esmu Rīgā. Ir tik daudz brīnišķīgu lietu. Šorīt pussešos izē laukā, kādas brīnišķīgas debesis. Viņas ir dzīvas un viņas runā. Viss šai pasaulē ir dzīvs un viss runā. Un tagad ir jāmācās ieklausīties un paņemt no tā visa, ko vajag jums. Pie manas bija vecmāmiņa, mediķis. Un mazmētiņa saslima, un daktars saka plaušu karsonis. Un es saku, nu paliec vakarā to YouTube, paklausies, lai viņa paklausās mani. Un ziniet, pēc divām dienām tas plaušu karsonis bija pazudis, un tās antibiotikas nemaz nebija jālietā. Un tad vecmāmiņa, kas strādā slimnīcā, saprata, ka viņa ir vainīga. Tāpēc saslima mazmētiņa. Jo viņa pirms tam teica, ja tu mani neklausīs, atnāks bubulis. Kā tik maz bērns var zināt to vārdu? Ne jau vārds ir jāzina, tā ir doma. Un tās ir vibrācijas. Un vibrācijas ir katram vārdam un katrai domai. Jā, skaista mūzika skan, vai ne? Tas ir priekš jums. Tas ir priekš jums, svētki nāk. Bet tagad padomājiet, nebiedējiet ne bērnus, ne paši sevi, ne blakus esošos. Nevajag nevienu biedēt. Padomājiet, pirms jums kaut kas nāk laukā. Varbūt vajag roku aizlikt mutē priekšā. Un apklust. Jo tā jūs ļauni nodarat saviem pašiem tuvākiem. Arī ar domu. Ar dusmām. Tātad nevajag skatīties ne to televizoru, ne tās briesmes, lūdzu bērnus atturiet no tiem telefoniem. Pārstājiet būt slinki, runājiet, lasiet un stāstiet pasakas. Ir viss īstais laiks un veļi vēl joprojām ir tepat, un viss gaņģi arī vēl joprojām ir vaļā. Mīliet viens otru. Ne tikai svētkos, bet arī ikdienā. Mīliet savu zemi. Katru dienu, ne tikai pa svētkiem. Jā, traki jau ir, visur tiek stādīts eglītes, jau 11. Ventspilī bija eglītes. Tātad es uzskatu, ka tā ir necieņa pret mūsu valsti. Jo mums ir valsts svētki, mums bija lāču plēšu diena, eglītes var nākt pēc tam. Jā, tātad tā ir pašvaldību necieņa pret mūsu valsti. Tad padomājiet. Ko jūs esat ievēlējuši? Tas smuks, tas soli jūdas grašus, tas ļauj braukt pa velti. Transportā par kādu cenu jūs pārdodat savu Latviju. Jūs, ne jau viņu. Jūs tur viņus ielikāt. Jā, ir svētki. Bet padomājiet. Taisni svētkos ir vairāk brīvu laika, lai padomātu, kas mums ir jādara, lai šeit viss mainītos. Mainieties. Lasiet Raini, ja nemākat. Tur var pamācīties. Un jāmainās uz augšu, nevis uz leju. Attīstībai jābūt uz augšu. Mainieties un mīlet. Mīliet un mainieties. Es arī jūs ļoti mīlu.